Hokejs pret futbolu, futbols pret hokeju. Šoreiz iemetienā. Pirmo reizi iemetienu vēsturē futbolists Kaspars Gorkšs, tuvojoties pasaules kausam futbolā, cīnīsies pret... Vēlreiz vienalīt. Es nevaru izdomāt tik tālu. Man neizdomā, ko es gribu pateikt vispār. Hokejs pret futbolu, futbols pret hokeju. Tuvojoties pasaules kausam futbolā, jau ierasto hokeja kokteili nedaudz pašķaidīsim ar futbolu. Tālāk. Šoreiz iemetienā futbola izlases spēlētājs Kaspars Gorkšs un... Šoreiz iemetienā futbola izlases spēlētājs Kaspars Gorkšs un hokeja izlases... Hokejs pret futbolu, futbols pret hokeju. Tuvojoties pasaules kausam futbolā, tik pierasto hokeja kokteilu sajauksim ar futbolu. Šoreiz iemetienā... Skaties tikai kamerā. Nē, es nevaru atcerēties, ko es teicu. Iemetienā divi izlakšu spēlētāji, Kaspars Gorkšs un Jurš Štāls. Šoreiz iemetienā futbola kokteili jauc Kaspars Gorkšs, bet hokeja kokteili Jurš Štāls. Šoreiz iemetienā futbola kokteili jauc Kaspars Gorkšs, bet hokeja kokteili Jurš Štāls. Lai labi garšo! Dzen un ripin bumbas. Nē. Mani sauc Normunds. Icebox TV.